patīgu dziemā, kas mieru var ēst un aizvāks aizkrākam. Visvairāk man patīgu dziemā, kad zeme ir sniega baltumā. Visvairāk man netīk atlējā, par kāpnēm, kur izlieta celtēnā krāsa. Un netīk man gaisā vairs trūkums, kas vairs neatgriezīsies. Vairāk man patīgu ziemā, vairāk nekā tas ir viss. Labvakar, Liepāja! Labvakar, muzikālākā un vējainākā pilsēta! Labvakar, visbrīnišķīgākā un skaistākā pilsēta! Jā! Jā! Vai jūs zināt, kas mēs esam? Jā! Mēs zināt? Kas? Kas mēs esam? Rūķi? Pupuķi. Vai pupuķi? Vai ruķuķi? Nē, nu vispār mēs esam rūķi. Un nevis kaut kādi, bet Liepājas rūķi, jo Liepāja ir ne tikai vēju un mūzikas, bet arī rūķu pilsēta. Jā, tieši tā. Un par katru labo un slikto lietu, kas šeit notiek, ir atbildīgs kāds rūķis. Bet tad jau sanāk, ka mēs visi esam tādi stipri muzikāli rūķi. Nu, bet kā gan savādāk? Mēs taču visi trīs esam no Liepājas. Reiz kaut kur bija Liepājas, bet varbūt kad citā pilsētā. Kaut kas tā kā notika, un man tā kā filmā pazudā. Vairāk nekā neatceros. Tālāk lai ir vēl viens pants, mirklis šis ir interesants, tā es kļuvu muzikants. Tas kam nekā nav, vienmēr un jau, neurgulī, vakar un rīt, vienīgi sirds, vārdi un balss, dziesma ir mans, pasaules trauks. Jūs vispār esat pamanījuši, ka šogad Liepāja ir izrakņāta no augšas līdz apakšai? Nu, piedod, to ir grūti nepamanīt, vai ne? Pilsētā ir pat radies tāds jauns ticējums, ja tu atradīsi vietu, kā apbraukt remontus, tad mēs izraksim arī tur. Labi, joki, bet kurš par to ir atbildīgs? Labi, te es ar pilnu atbildības sajūtu varu paziņot, ka atbildīgi esam mēs rūķi. Mani bērni liekas api, mācās jau 3. klasē, vārdus, kurus grūti atkārtot. Sieva vēlēšu mani pēc diena 3 reizes dienā, bet aizloga draugu balsis sauc. 1, 2, 3, ai! Pīrādzim nāc ārā, nāc ārā, nāc ārā. Pīrādzim nāc ārā, nāc ārā, nāc ārā. Pīrādzim nāc ārā, nāc ārā, nāc ārā. Un mums vēlē pasu padzerdījās. Bet mūsu egla ir īpaša. Viņa spēja uzklausīt un arī sarunāties. Varbūt mums jāpajautā viņai pašai, kāpēc viņa negrib mirdzēt un iedegties. Pareizi, tā gan ir viena laba doma. Egle, te rūķis, vai tu lūdzu nebūtu tik laipna un varētu pieslēgties Liepājas pilsētas egles iedegšanas pasākumam? Egle? Rūķi, jā, te egle, jā. Es esmu pieslēgusies šim pasākumam jau no paša rīta jau, un pie manis nāca tik daudz bērnu un sildīja mani ar dziesmām un dējām. Rūķi? Jā, tas ir jauki, Egle, bet ja tu esi pieslēgusies jau no paša rīta, tad jau tu arī zini, ka mēs ar nepacietību gaidām,
kad tu beidzot iedegsies, Egle? Jā, tas nav vienkārši. Es ļoti sen neesmu degus un mazliet esmu nosalus. Lai varētu visus priecēt veselu mēnesi, man vajadzēs daudz spēku. Turklāt man ir jābūt ļoti siltai un jaukai. Nu, bet ko tad, lai mēs darām? Jā, nu, es nezinu, varbūt, ka mums ir jānodzied kāda dziesma visiem kopā, kāda lustīga dziesma un arī lustīgi kopā jāpadejo, jo tad mēs visi sasildīsimies. Jā, un tad mēs arī sasildīsim Egli, vai ne? Man būtu lieka štukā. Tad es zinātu, kur to likt. Rūķi, Egle neko par lieku štuku neteica. Un es īsti nezinu, vai šī dziesma ir piemērota. Kas mums ir vajadzīgs? Mums ir vajadzīgas labas domas. Jā. Mums ir labas domas visiem un silta dvaša. Tātad ievelkam silta dvašu un... Vēl vajag, pirmo nekas nav. Iedomājamies labas domas. Ievelkam elpu un... Galiņš jau bija, redzējāt? Kaut kas tur žibinājās. Vajag vēl. Lūdzu vēlreiz. Ja? Visi arī aizmugurē tālāk, visi lūdzu. Iedomājamies labas domas, vislabākās domas. Un ievelkam elpu un... Baga, man ir skaidrs, kas jādara. Mums pietrūkst pūšam jaudas. Bet ja mums pietrūkst jaudas, tad mums šeit pie pilsētas Egles ir jāaicina pats galvenais - Rožu Rūķis. Mums tagad vajadzētu aicināt šeit Rožu Rūķi, kuru reizēm sauc arī citā vārdā - Gunārs Ansiņš. Ja? Rūķi! Rožu Rūķi! Nāc, Draugi, sagaidām ar aplausiem mūsu galveno Rūķi! Labvakar, bērni! Hei! Labvakar! Labvakar, vecāki! Labvakar, vecvecāki! Labvakar, mīļie liepainieki! Labvakar, Rūķi! hei! Man ir liels prieks, ka jūs šodien esiet kopā ar mums. Bet es domāju, ka šodien mums galvenais uzdevums ir... Iedegt egli! Vai mēs to varam izdarīt visi kopā? Jā! Nu, tad mēs skaitām 5, 4, 3, 2, 1. Pušam! Paldies! Paldies, Rūķi! Paldies! Paldies, Rūķi, tas bija ko vērts. Mēs beidzot varam sagaidīt Ziemassvētkus. Paldies, tas bija ko vērts, draugi. Paldies jums liels! Debesīdi krīt, baltas dieva kupanas tev teic, labrīt, nāc, kaut vai te aicināts, šajā naktī dieva galds būs katram klāts. Sasildīsim debesīs. Nu ko, lai jums ir silti un gaiši gaidīšanas svētki un arī paši īstie Ziemassvētki, ja? Kad kaut kas sasāpās sirsniņā, var nākt ar Egli parunāt, jo viņi taču runājās, var arī nākt savus priekšus izstāstīt, vai ne? Un lai jums visiem sanes daudz skaistu dāvanu, lai jums nav grūta bērnība kā pludmales Rūķim. Nu, nebija jau nemaz tik traki ar mani. Paldies tev, Egle! Paldies! Spīdi spoži un paldies visiem, ka jūs atnācāt un mēs kopā varējām iedegt Egli! Paldies, Liepājā!